Re, viss ēters ir te! Nav skaidrības par medicīnas profesora Bieziņa muzeja nākotni. Šī mēneša beigās apritējas Latvijas bērnu ķirurģijas izveidotāja profesora Aleksandra Bieziņa 125. Gadskārta. Viņa dzimtās mājas atrodas Madonas novada Sarkaņos, kur pagājušā gadsimta beigās atklāja memoriālo muzeju. Tā ir Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzeja filiāle. Bet vai un kāds tas būs turpmāk un kur atradīsies tā ekspozīcija? Profesora Aleksandra Bieziņa memoriālais muzejs Dilmeņi ir vienīgais valsts muzejs Latvijas laukos, kas veltīts ārstam. Taču ēkas tehniskais stāvoklis šobrīd raisīs jautājumu, vai muzejam šeit būtu arī turpmāk. Acīm redzot, ejam uz rekonstrukciju, jo ir ēka nolietojusies. Tomēr 35 gadi ir pagājuši kopas būvēšanas materiāli. Neba tie labākie bija, ko jau varēja no tā arī būvējām. Nu, un viņa nav kapitāli remontēta. Lielākās problēmas rada novecojušie inženieri tehniskie tīkli un vecie logi, kas netur siltumu, arī sienās parādījušās plaisas. Jums ir jāuzliek jauns. Apkuru sistēma būtu jānomaina, caurie logi jāieliek, vienu daļu jau esam paspējuši ielikt. Iestrāde ir, te ir tikai jāstrādā, ja ir līdzekļi. Dilmeņi ir Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzeja filiāli, līdz ar to valsts nekustamo īpašumu pārvaldībā un veselības ministrijas pakļautībā. Kā telefonsarunā uzsver muzeja direktors Kaspars Vanaks, veselības ministrija līdz ar Covida pandēmijas radīto ietekmi muzejs nav prioritāte, lai tajā ieguldītu. Arī muzeja ekspozīcija esot novecojusi, mūsdien apmeklētājiem neinteresanta. Par sabiedrībā izskanējušo varbūtību par muzeja slēgšanu viņš runā atturīgi. Kādam tam būtu, bet tā šobrīd tik tiešām tiek stādāts un spriedz. No rudens mēs noteikti apmeklētājs nepieņemsim ziemas sezonā. Un tikai mēs vienkārši domāsim, kā muzejam ir jāstrādā tālāk, ka muzejas iespējas nebūs vairāk Madonas novadā, bet pārāk ir par to spriest. Tikmēr Ingrīda Pureniņa, kura muzeja vada jau 33 gadus, ar lepnumu stāsta par izcilo bērnu ķirurgu, publicistu, mācību grāmatu autoru, vienu no ārstnieciskās fizkultūras pamatlīcējiem Latvijā, bērnu ķirurģijas ortopēdijas skolas izveidotāju, augstākā ķirurģijas apbalvojuma zelta skalpeļa ieguvēju. Uz viņa kapa pieminekļa ir rakstīts mūsu Latvijas bērnu ķirurģijas tēvs. Tātad viņa rokai pieder ne tikai skalpeles, bet arī pildspalva. Jo pirmā mācību grāmata bērnu ķirurģijā ir nākusi no Aleksandra Bieziņa. Daudz ir teikuši, tāda otra cilvēka tik ātri nebūs Latvijas medicīnā. Taču komentāros par muzeja varbūtējo slēgšanu Pureniņa ir atturīga. No vadības puses nav konkrēta rīkojuma, līdz ar to nav arī skaidrības vien nojauta. Šobrīd viņa apsverot domu par došanos pensijā. Kā telefonsarunā vēl uzsver Kaspars Vanaks, pārmaiņu priekšā līdz ar Dilmeņiem ir arī Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejs un farmācijas muzejs. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.